Mēs ieklausīsimies Svēto rakstu lasījumā no otrās Mozus grāmatas, kur 14. Nodaļā no 19. Līdz 31. Pantam tā ir teikts. Un Dieva eņģelis, kas bija gājis pa priekšu Izraēla dēlu nometnei, nostājās beigās un gāja tiem no aizmugures. Un mākoņu staps no priekšas nostājās tiem aizmugurē. Tas atradās starp Ēģiptiešu nometni un Izraēla nometni. Bija mākonis un tumsa. Tas apgaismoja nakti, un visu nakti viņi netuvojās viens otram. Tad Mozus izstiepa roku pār jūru, un kungs dzina jūru ar spēcīgu austrumu vēju, kas pūta visu nakti, padarīja jūru par sauszemi, un ūdeņi pāršķīlās. Izraēla dēli cauri jūrai gāja pa sausu zemi. Ūdeņi bija tiem kā mūris no labās un no kreisās puses. Eģiptieši viņus vajāja, un visi faraona zirgi, viņa rati un jātnieki devās tiem pakaļ jūrā. Aprīta sardzes laiku kungs palūkojās uz eģiptiešu nometni no uguns un mākoņu staba un iztrūcināja eģiptiešu nometni. Viņš iestrēdzināja ratu riteņus, ka bija smagi braukt, un eģiptieši teica, bēgam no Izraēla, jo viņu pusē pret eģiptiešiem cīnās kungs. Un kungs teica Mozum, izstiep savu roku pār jūru, liec, lai ūdeņi nāk atpakaļ pār eģiptiešiem, viņu ratiem un jātniekiem. Mozus izstiepa savu roku pār jūru, un pret rītu jūra atgriezās savā gultnē. Un eģiptieši bēga taisni tai pretī. Tā kungs izmētāja eģiptiešus jūrā. Ūdeņi atgriezās un apklāja visus faraona karaspēka ratus un jātniekus, kas bija devušies viņiem pakaļ jūrā. Neviens no tiem neatlika. Bet Izraēla dēli cauri jūrai gāja pa sausu zemi, un ūdeņi tiem bija kā mūris no labās un kreisās puses. Tajā dienā kungs izglāba Izraēlu no eģiptiešu rokas, un Izraēls skatīja eģiptiešus beigtus jūras krastā. Izraēls nu redzēja, ko kungs ar varenu roku bija darījis eģiptiešiem, un tauta bijās kunga. Un viņi ticēja kungam un viņa kalpām Mozum. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Cik ļoti spēcīgi Dievs neret liek mums apzināties pašiem savu vājumu, nespēku. Un arī no otras puses, cik ļoti spēcīgi ir tie brīži, kad varam sajust, kā ar mums, ja tā varētu teikt, sadarbojas dievišķs spēks, vai kā mēs ar to sadarbojamies. Kā mēs tajā esam līdzdalīgi. Domāju, ka katram cilvēkam tā vai savādāk ir jāsajūt abas šīs pieredzes.
abas šīs, ja tā varētu teikt, pretējās dimensijas un šīs pieredzes veido daudz ko no tā, ko varētu nosaukt par mūsu dzīves jēgu. Bet mūsu šīs dienas pārdomu tekstā mēs lasām, ka Izraēla tauta ir izgājusi no Ēģiptes verdzības un ir ceļā pretī brīvībai. Tas ir grūts ceļš. Tas ir grūts ceļš gan šai Izraēla tautai, gan arī kādiem no mums, kas varbūt esam kādās līdzīgās situācijās, arī no viena noteikta dzīves posma, pretī kādai citai, ja tā varētu teikt, savas attīstības pakāpei, kur mēs esam izauguši vairāk, iekšēji, pilnveidojušies. Un kā mēs lasām otrajā mūzes grāmatā, tas ir ceļš, kurā brīžiem gribas griezties atpakaļ. Pretī tam iepriekšējam stāvoklim, lai arī tajā nav patiesas pastāvēšanas jēgas, un kā šajā stāstā izrēliešiem nebūtu arī, protams, brīvības. Bet šo cilvēku tātad vada Mozus, kurš tajā situācijā daudziem, un ja mēs noņemtu katrs savus iemācītos baznīcā stereotipus, arī daudziem no mums šķistu bezprātis. Cilvēks, kurš rīkojas tajā situācijā pilnīgi neracionāli, daudziem neizprotami. Bet viņā tajā situācijā ir kāda pilnīgi jaunas apziņas, ja tā varētu teikt, iekšēja vaduguns, kas padara iespējamu gan tajā situācijā, gan arī, ja tā būtu mūsu situācijās dzīvē, neiespējamo par iespējamu. Viņš ved cilvēkus pretī brīvībai. Un kā mēs lasām otrajā Mūzes grāmatā, šajā savā tiecībā pretī patiesai brīvībai, Mūzes ir diezgan vientuļš. Viņš saprot, ka viņa patiesai spēks ir tikai tik liels, cik viņš spēja uzticēties tam, kas ir loģiski skatoties, nedrošs, pat neizskaidrojams. Un tas ir šis Dieva aicinājums. Bet domājot par šo stāstu, pavisam tādā personīgā, varbūt kā sākotnēji var šķist gaužām piesamētā kontekstā, man prātā nāk tas, ka viena no manām paša mīļākajām nodarbēm ir iešana. Vienkārši staigāšana pa dabu. Kopš vairs no jau vairākas gadus esmu pārstājis katru dienu nodarboties ar skriešanu, ko es kādreiz darīju, un tas, protams, ir gaužām negatīvi atsaucies uz manu fizisko stāvokli. Es esmu sapratis, ka kaut kā veselība tomēr ir jāuztur. Un patiešām tas labākais veids, kā to darīt, ir vienkārši staigāt. Staigāt daudz. Es pieņemu, ka kādu no mums ir ievērojuši, ka šis process staigāšana ir ne tikai fiziska aktivitāte, bet staigāšana ir arī process, kurā ļoti labi raisās domas, rodas jaunas idejas, tiek atrisināti dažādi, varbūt iesīkstējuši jautājumi. Un tas nav noslēpums, ka staigāšana mūsu smadzenēs izstrādā noteiktus ķīmiskus elementus, kas arī veicina radošumu. To cilvēki nojauta jau izsenis.
Daudz pētnieki atzīst, ka tieši staigāšana, ar kuru mūsu senči nodarbojās daudz vairāk nekā mēs šodien, kas daudz vairāk sēžam, vai ne? Tieši staigāšana ir sekmējusi cilvēces attīstību un evolūciju, arī smadzeņu darbības attīstību. Un tā arī es vienkārši cenšos iet, staigāt, kad vien tas ir iespējams. Lai arī kur tas būtu, protams, vislabāk dabā. Un jūs ziniet, es tam nedodu kādu īpašu nosaukumu, kas saistītos ar kādu garīgumu, meditāciju, kontemplāciju. Tas viss tajā procesā notiek pats. Pat varētu teikt, pats no sevis. Bet man vienkārši ir jāizkustas. Un ja es to izdaru, tad tālāk strādā kāds cits spēks, kas ir augstāks. Tā arī daudzas garīgās tradīcijas pasaulē staigāšanu atzīst kā garīgu disciplīnu. Staigāšana ir kas savādāks, kā piemēram sēdoša meditācija vai lūkšana. Ir cilvēki, kuriem meditatīva sēdēšana mierā un klusumā, mājās vai baznīcā, ir vienkārši apgrūtinoši, vai ne? Un jūs ziniet, to nevar nosodīt. Šie cilvēki vienkārši nevar nosēdēt mierā. Savukārt, esot apzinātā kustībā, arī staigājot, mēs sajūtam savu ķermeni. Mēs neignorējam savu fiziskumu. Daudziem no mums staigāšana, kustība tieši palīdz mūsu uzmanību paturēt koncentrētu uz Dievu. Un varbūt mēs nojaušam, ka staigāšana, fiziska kustība uz priekšu saistās arī ar to, ko mēs varētu nosaukt vārdā svētceļojums. Garīgos pamatus šim svētceļojuma aicinājumam varam atrast arī jau vecajā darībā, kur pirmajā Mozus grāmatā, 13. Nodaļā, Dievs uzrunā Ābrahamu ar vārdiem celies, pārstaigā šo zemi garumā un platumā, jo to es tev došu. Celies, pārstaigā šo zemi, Dievs aicina Ābrahamu, celies un staigā. Un svētceļojumi ir populāri vēl šobaldien, ne tikai kristietībā. Mūsu laikā kāda tiecas iet pa svētā Jēkaba ceļu Francijā un Spānijā. Latvijā cilvēki iet uz Aglonu, kā mēs zinām. Es gan pats nekad tā īsti neesmu piedalījies kādā organizētā svētceļojumā un esmu pat nedaudz skeptisks par tādām lietām. Tomēr patiešām esmu pieredzējis, ka šāda iešana tuvina svētumam, kas ir mums apkārt. Iešana pa meža taku, gar lauku, upes malu. Jā, arī iešana pa labirintu, kad tu patiesi apzināti liec vienu soli pēc otra un sajūti, ka pats kustības process ir svarīgs. Un tā es vienkārši eju. Zīmīgi, ka arī Amerikas indiāņu un Austrālijas aborigēni vēl ar vienu ir paturējuši dzīvu tradīciju, tāpat vienkārši staigāt, iet, lai būtu kopā ar garu. Un domājot par šīs dienas vecās darības pārdomu tekstu, tā konteksts ir, ka izrēliešu tauta ir gājusi, staigājusi, jau ilgu laiku savā ceļā prom no verdzības. Mozus pirms tam ir runājis ar faraonu, lai tas atlaiž izrēliešus no verdzības, atbrīvo viņus. Faraons ir atteicies to darīt.
Neskatoties uz to, ka eģiptiešiem par to ir bijuši uzlikti no Dieva pārbaudījumi sodi, beidzot faraons ir piekritis izraeliešus atlaist. Un tā nu viņi iet. Bet faraons atkal pārdomā un nolēmj, ka izraelieši tomēr jādabū un atpakaļ verdzībā. Tāds ir tas konteksts. Un tagad izraeliešu, tātad eģiptiešu karaspēks dzenas izraeliešiem pakaļ, lai viņus noķertu, iznīcinātu vai atvestu atkal atpakaļ verdzībā. Tā nebūtu. Izraeliešiem nav situācija, kurā varētu saskatīt kādu pozitīvu risinājumu. Izraeliešiem tās ir noteikti bailes, nāves bailes. Aiz muguras eģiptiešu karaspēks, priekšā jūra. Un, protams, jūru pāriet nav iespējams. Tā ir situācija, kurā iet uz priekšu šķietami nav iespējams. Bet paliekot uz vietas vai griežoties atpakaļ, arī sagaida. Vai nu bojāeja, vai verdzība. Atkal verdzība. Tā ir šī neiespējamā situācija, kad jāizvēlas starp vienu nāvi vai bojāeju un otru nāvi vai bojāeju. Varbūt netik saspīlēti, bet varbūt arī mums ir bijušas situācijas, kurais muguras ir pagātnes rēgi, bet priekšā it kā neiespējamība. Un tu nezini, ar prātu nesaproti, ko darīt. Tās ir situācijas, kurās patiesībā neviena pieejamā iespēja nav laba. Bet tev ir jāizvēlas starp sliktu un iespējams vēl sliktāku iespēju. Tas ir situācijas, kurās pavisam noteikti šķiet, ka Dievs tevi pārbauda. Tas ir dzīves smagās dilemmas. Vai tu paliksi tur, kur esi bijis un iesi bojā pierastajā vidē, vai spersi soli pretī nezināmajam, neticamajam un arī droši vien iesi bojā. Un tad varbūt tu vaicā Dievam, vai pat tiešām tās ir tās iespējas, kas man tiek piedāvātas? Varbūt es kaut ko nesaprotu? Varbūt tas ir kaut kāds ļauns joks? Jo neviena no iespējām nav izēja. Tādā situācijās tu sasināti sajūti paniku, bailes, izmisumu. Bet kā mēs lasām Bībelē, varbūt tas skan tā šobrīd naivi, bet kā mēs lasām Bībelē, Dievs ir to pusē, kas ir apspiesti, to pusē, kas cieš. To pusē, kuri ir šādās situācijās. Un lai arī kā mēs pilnīgi iespējams varbūt varētu izskaidrot kādā fiziskā veidā jūras pavēršanos un izraeliešiem dāvā to iespēju pāriet jūru, bet eģiptieši bojā eju tajā ar paisumu un bēgumu dažādiem vējiem, kas ietekmē jūras līmeni, varbūt tā ir iespējams, bet tomēr šis stāsts ir par kaut ko citu. Tas ir par spēju uzdrošināties un iet uz priekšu pretī nezināmajam.
Bez visiem pārējiem iedalījumiem, kā psihologi daudz un dažādos veidos iedala cilvēkus, es domāju, ka mēs varētu cilvēkus iedalīt vispirms tajos, kas līdzīgās situācijās izvēlas palikt uz vietas vai iet atpakaļ, un otras puses tajos, kas tomēr uzdrošinās iet uz priekšu, jo, kā jau pieminējām, ir situācijas, kurās citas iespējas vienkārši nav. Un šo piemēru par šo otro iespēju rāda Mozus. Ka no abām divām iespējām, kas abas ir neapskaužamas, Mozus izvēlas vadīt savu tautu uz priekšu. Turpināt iet, iet tālāk. Ar šaubām, bailēm, bet ar ticību. Iet uz priekšu arī tad, ja tas šķiet bezprātīgi. Tu savu ceļu veido tikai to patiesi pats ejot uz priekšu. Un pilnīgi iespējams, kādreiz arī it kā bezprātīgi, bet ejot uz priekšu, uzticībā, ka šajā ceļā es būšu kopā ar Dievu. Tas ir tas, ko varētu nosaukt tādā jēdzienā ticības lēciens. Ja šajā situācijā par ticībā pamatotu iešanu uz priekšu. Jā, patiesi, ejot, staigājot mēs bieži par kaut ko aizdomājamies. Ejot pa ceļiem un takām, kur varbūt neviens nav vēl gājis, un arī ejot pa ceļiem un takām, kur gājuši pirms mums jau daudz citi. Ejot uz priekšu, mūsu uzmanība bieži it kā pati no sevis aizvirzās uz jautājumiem, ar kuriem ir saistīts arī pats Dievs. Un ejot uz priekšu, mēs nereti atrodam risinājumus šķietami neatrisināmiem izaicinājumiem, neiespējamām dilemām. Jo tas, kas ir nepieciešams, tas, kas no tevis tiek prasīts, ir spērt soli uz priekšu, turpināt iet tajā virzienā, kurā Dievs tevi aicina. Tas nereti prasa drosmi, ārēji un iekšēji. Un cik zīmīgi vai nav tā, ka šādā situācijā varam būt arī ne tikai mēs kā indivīdi, bet arī patiesībā kā visa kristīgā baznīca. To, piemēram, tik krasi mums parāda arī šis Covid-pandēmijas laiks, kurā mēs saprotam, ka tā kā lietas notika pirms tam, tā vairs nevar un nav iespējams. Bet kā tālāk uz priekšu? Mēs īsti nezinām. Bet visās situācijās, gan personīgi, gan kā kopienām, gan arī kā visai kristīgajai baznīcai, no mums vienmēr tiek prasīts izdarīt izvēli. Un varbūt patiešām labāk ir iet uz priekšu, spērt soli tālāk, ieiet nezināmajām, jo arī tur ir Dievs. Tur būs kaut kas pavisam savādāk nekā iepriekš, bet tur ir tavas attīstības, izaugsmes, varbūt arī brīvības iespēja. Arī pat jūra var pavērties tavā priekšā, ja vien tu uzdrošinies, neapstājies un ej. Un kā izrādās, tas varbūt ir tas patiesais garīgums, kurā tu esi kopā ar Dievu. Āmen.